Sveicināti, mūsu mīļie skatītāji. Atkal mūsu raidījums tiešraidē, un tāpēc atgādinājums visiem tiem, kuri jau esat skatījušies ar informāciju, ja kāds ir pieslēdzies mums tikai šajā reizē. Mēs ļoti, ļoti vēlamies, lai jūs piedalītos mūsu diskusijā. Un tāpēc šeit labajā pusē logā jūs varat rakstīt savus viedokļus, jautājumus, varbūt arī komentārus, ieteikumus, par tiem jau iepriekš noteikti sakam paldies. Raidījuma beigās mēs uz dažiem jautājumiem centīsimies atbildēt. Bet lai komentētu, rakstītu, ir nepieciešams pieteikties. Izmantojot savu Twitter vai Facebook kontu, piesakties sistēmā, mēs ļoti priecāsimies ar jums gan diskutēt, sarakstoties, gan arī tātad atbildēt. Šajā reizē diskusija ir par vēl vienu mīlestības atklāsmes šķautni un konkrētāk par to, ka mīlestība ir sadraudzība. Kā tas īsti darbojas, kā tas izpaužās, klausaties, skatāties, piedalties. Un, protams, jūs gribat redzēt šo raidījumu vai varbūt iepriekšējos raidījumus, tad laipni aicinam jūs ielūkoties mūsu YouTube kanālā. Šeit jūs redzat adresi, kurā varat mūsu raidījumus meklēt. Tad, lai jums veicās, lai Dievs svētī arī šajā raidījumā saklausīt, sadzirdēt, varbūt tieši to, ko jūs meklējat. Sveicināti cienījamie radioklausītāji, skan Adventistu vispasaules radio piedāvātā programma. Mani sauc Džits Rozners, un šajā reizē mēs atkal studijā esam trietā. Ar mani kopā, kā vienmēr, ir mācītājs Uldis Liepiņš. Prieks tikties. Un mūsu šīs reizes viesis arī mūsu raidījumu jau vairāk kārtējs dalībnieks Normunds Ūdris. Labdien. Mūsu šīs reizes temats būs saistīts ar tādu jautājumu kā sadraudzība. Un vēlos sākumā mūsu raidījumu ievadīt ar citātu no Jāņa evaņģēlija 15. Nodaļas, kur Jēzus saka tādus kā novēlējumu vārdus saviem mācekļiem, kuros mēs varam saklausīt kādu īpašu viņu tādu sirds vēlēšanos, kā novēlējumu saviem mīļajiem mācekļiem pirms viņa došanās prom. Un tur no 10. Panta viņš saka tā: ja jūs turēsiet manus baušļus, jūs paliksiet manā mīlestībā, tāpat kā es esmu turējis savu tēvu baušļus un palieku viņa mīlestībā. To es jums esmu sacījis tādēļ, lai mans prieks būtu jūsos un jūsu prieks būtu pilnīgs. Mans bauslis ir: mīliet cits citu, tāpat kā es jūs esmu mīlējis. Nevienam nav lielāks mīlestības par to, ja kāds savu dzīvību atdod par saviem draugiem. Jūs esat mani draugi, ja jūs darāt, ko es jums pavēlu. Es jūs vairs nesaucu par kalpiem, jo to, ko dara kungs, viņa kalps nezina. Es jūs saucu par draugiem, jo es esmu jums darījis zināmu visu, ko dzirdēju no tēva. Man šķiet, ka šajos vārdos mēs saklausam ļoti daudz tādas Kristus novēlējumus. Viņš šeit runā par baušļiem, par viņa bausli, kas mums būtu jātur, tāpat kā viņš ir turējis savu tēvu bauši. Viņš šeit runā par savu mīlestību un par šo mīlestību, kas par ko mēs arī iepriekšējos raidījumos runājam, ir gatava arī upurēties otra labā, atdot dzīvību par saviem draugiem, kā Jēzus saka. Un galgalā viņš noslēdz ar tādu interesantu frāzi, ka viņš vairs mūs nesauc par kalpiem, bet viņš mūs sauc par draugiem. Kā jūs domājat, kāds varētu būt bijis Jēzus nodoms izdarīt šādu pārmaiņu, jo nu, parasti mēs jau lietojam to vārdu, es esmu kunga kalps, un mēs esam kunga kalpi, un mēs kalpojam Dievam, un šis vārds kalps ir mums tāds, nu, diezgan tādā
draudzes leksikā ierasts. Bet Jēzus tā nomaina šo vārdu un uzliek citu uzsvaru. Viņš grib, lai mēs sauktos par viņu draugiem. Vai viņam bija kāds īpašs nodoms? Kāpēc viņš tā teica? Un Jēzus runā par to, ka viņš turējis baušas, un te noteikti ir tas, ko viņš saka, to jauno baušu, kas jums dodu, ka visi tie iepriekšējie bauši ir tā jaunā bauša gaismā, viņi ir mīlestībā, kad viņi nav vairs tie, kas notiesā un nosoda, bet ka tā, tie baušļi ir tie, kas darbojas mīlestībā. Un Jēzus saka, es jums esmu darījis zinām to, ko es no tēva esmu dzirdējis. Un ir noticis tāds grandiozs notikums, ka tēvs tiek atklāts dēlā redzamā veidā. Un tad, ja pirmais cilvēks, Ādams, Ieva, viņa grēka dēļ izjūta šo atsvešinātību, atstumtību no Dieva, viņa pēkšņi sajūtās kaili, viņi bija zaudējuši šo Dieva godības klātbūtni, tad Dievs rādīja visu tavu kalpošanu, tempļa kalpošanu, upurēšanu, kas bija tāda, varbūt tāda rituāla darbība, tad līdz ar Jēzus tas tiek piepildīts, un Jēzus ir pēdējais un galīgais upurs par visu, un viņš atjauno šo pārtraukto sadraudzību ar tēvu, un tad viņš var teikt, jūs neesat kalpi, bet mani draugi. Arī šajā vakarā, kad Kristus runāja šos vārdus mācekļiem, viņš lieto izteicienu, man vēl daudz, kas būtu jums sakāms. Bet jūs nespējat vēl nest. Un tādā brīdī viņš runāja par savu vietnieku, par paraklētu, par svēto garu. Ir šis izteiciens, es jūs nesaucu vairs par kalpiem, bet par draugiem, manuprāt, ir tajā virzienā. Teologs ir ļoti saistījis šis pārmaiņas moments un ir izveidots teoloģisks skatījums uz to, kā kristietība tomēr no tādas kalpa veida, no dzīves veida, kurā mēs tik kalpojam un izpildam likumus un tā tālāk, kā viņu piedzīvot kā draugu attiecību, sevišķi iegūmu, kur arī notiek darbības, jo draugiem arī nu, dzīve prasa savu un likumu tur ir un viss tur paliek. Un tur es esmu arī lasījis pietiekoši daudz grāmatas, ir bija kāds teologs mums arī mūsu konfesijā, kurš gadiem ilga šo jautājumu nodarbojas ļoti plašs, mēģinādams radīt Bībeles kontekstā, ka patiesībā Dievs vada uz visu to, lai cilvēki iet uz draudzību ar viņu. Man izskatās, ka šeit Kristus teiktais tiešām mūs ieved tādā kā noslēpuma vietā. Tur ir jūtams ļoti tas Kristus nu, pirmkārt jau pirms krusta vēlējums, viņa vēlēšanās, ka kāds iet viņam līdz dziļāk. Ģedzemenei tas izteikti būs, jo viņš novērtē visus 12, viņš redz, ka tikai 3 ir tādi, ar kuriem viņš varētu noiet malā, un viņš viļās atkal. Viņš cerēja, kā cilvēks, viņš cerēja, ka tie būs draugi. Jo mēs sakam draugiem, tu zini, man ir tik slikti, paliec man nomodā. Paskaties, kas man notiks. Un pat tie 3 nespēja. Pat evaņģēlī rakstītais Jānis, viņš pēc tam raksta šos vārdus mums šaraizmīgi. Kristus sāpēs sacīja pēc tam, nu gars jau ir labprātīgs, bet jūs esiet tādā situācijas mies, viņš piemin mies, vai ne to reālo dzīvi, kurā mēs esam. Es šeit saskatu Kristus ārkārtīgo vēlēšanos, ka kāds ar viņu kopā iet dziļumā. Un tas ir arī kristietības piedzīvojums. Ja mēs redzam labo ceļu, pareizo rīcību, kādu mums dāvā, es vairs neminēšu tikai veco derību, jaunā derība ir tik pārpilna visāda veida pamācībām ar risinājumiem, ja mēs arī šādu kristietību redzam un gribam viņu īstenot, jo tur ir tik daudz ideāli, tik daudz risinājumu mūsu zemes dzīvei, ja mēs tomēr ejam dziļāk. Sākām uztvert kristietības to, varbūt vissvētākās vietas, to dzīvības mirdzumu, kas tur ir.
Krists ir izlūdzies svēto garu. Cerība nepamet kaunā. Dieva mīlestība izlieta. Te nav runa par teoretisku runāšanu, bet tas ir piedzīvojums, izlieta mūsu sirdīs. Un tā rezultātā mēs sāksim manīt, ka tas, kas man ir dārgs, tas ir tevi dārgs, ir Normund tevi dārgs, un mēs sākām atapties, tas ir mūsu Kristus. Un tā ir tāda cita veida kvalitāte. Mēs arī rīkojamies tā, ka vairs nav tāda instrukcija izpildi, bet sākam no sirds. No sirds gribam realizēt to, ko Kristus saka, manas pavēles. Ja? Mums pat gribās, lai viņš pavēla. Mums Kristus ir autoritāte. Viņš mums ir dārgāks par visu. Tāpēc arī pirmkristieši nemīr tik daudz par uzskatījumu, kā par Kristu. Mēs tā lietojam vārdu. Par personu. Viņš mira par Kristu. Un šis iedzīvojās, viņš tomēr iedzīvojās arī mūsu laikā. Tikai visai grūti. Jā, paldies, Uld, par šo izvērsto atbildi. Tiešām mēs varam likt līdzās šos divus vārdus, un mēs jau pat tīri valodnieciski jūtam, cik dažādi tie atšķirīgi tie skan. Kalpot, kalpošana un draudzēšanās. Nu, tāda kalpa, tāda ikdiena vai viņām tāda ierastā sajūta ir pienākuma apziņa pirmkārt pret savu kungu. Viņam ir varbūt reizēm kaut kāda piespiedu sajūta, ka kaut kādas lietas viņš ir spiests darīt, jo kungs to prasa un sagaida. Un viņam arī varbūt ir bailes nedaudz no savu kunga, jo kungs tomēr kaut ko pavēla un kaut ko sagaida, un ja viņš pieviļ uzliktās cerības, kādas liekas viņam ir uz viņa liktas, tad viņš baidās piedzīvot kādas kunga dusmas vai sodu. Un kaut kur jau mēs novanam, ka šīs sajūtas arī cilvēki ļoti bieži attiecina uz Dievu. Pienākums Dievu priekšā, piespiedu kādas lietas, ko Dievs liek man darīt, un tā tas ir jādara, un arī bailes no Dievu. Bet man patīk tā doma, ka tomēr tie mūsu priekšstati par Dievu patiesībā nav tas, kāds patiesībā ir Dievs, bet tie tikai mūsu priekšstati, kuri aizēno no Dievu. Un šie priekšstati lielā mērā arī neliecina par to, kāds ir Dievs, bet drīzāk par to, kādi esam mēs paši. Un no tāda viedokļa Kristus šeit izdara šo brīnišķīgo izmaiņu, ja, ka viņš saka, ka es gribu ar jums draudzēties, es gribu, lai jūs esat vienkārši draugi, kur ir pavisam no citas attiecības, pavisam citi atribūti, kur ir mīlestība, kur ir sadraudzība, kur ir prieks un tās lietas īstenībā, kuras mēs līdzinējos raidījumos esam ļoti cītīgi arī būvējuši kā tādu celtni. Un ja ir mums raidījumu klausītāji, kas ir darījuši to no paša sākuma, jau jūt, kā mēs to arī vedam šo tēmu un esam nonākuši pie šīs tēmas par sadraudzību. Es gribētu tomēr uzrunāt klausītāji, kurš varbūt klausoties mūsu sarunā, mēģināja izprast to kalpošanu un draudzību. Paldies, Ģita, ka tu arī tādā spoguļa veidā vēlnēs parādīji, kāda ir šī būtība. Un tieši klausoties tā atbildē, es domāju par tiem, kuri argumentē. Viņi saka, tā tādas mīlestības attiecības, tās jums tur kaut kādas sajuša. Tas nav. Galvenais ir bīstaties Dievu, dodiet viņam godu, pielūdziet viņu kā radītāji. Tā ir pirmā eņģeļa vēsts, atklāsim gan 14. nodaļā. Es gribētu tomēr ar šo tādu karojošo sajūtu, ka mēs te viss nepareizi spriežam, un tā kā es teikšu, bīstaties Dievu un trīciet jūs visi tur. Es gribētu drusiņu brīdināt. Vecajā derībā ir svētuma jēdziens ļoti dažādi un daudzveidīgi izskaidrots. Mūzum bija jānovēl kurps sākumā, ka viņš pie degošā krūma bija. Degošais krūms ir pats Kristus. Bīstaties ne mazākā veidā nav šķirams no draudzības. Īsti draugi, viņiem nav jābīstās. Viņi zina, ka viņi nekad neko neizdarīs viens otram. Viņi nekad viens otru nenodos. Viņos ir iekšā šī īstā cieņa un bīšanās. Neko neizdarīt otram sliktu. Tā kā ar šiem argumentiem, kur saka, jūs tur runājat par tā kaut kādām mīlestībām un tā, bet bīstaties Dievu. Dārgais draugs, vai tu īsti labi zini, ko nozīmē bīties mūžīgās mīlestības Dievu? Kā draugu. Bīties
un tu sapratīsi, ka pirmā eņģeļa vēsts, kura patiesībā nav, lai biedētu cilvēkus, kur ir palīdzīgs spēks ateismu vaiprātam, kad radītāji aizdzen prom no radības. Pirmajā eņģeļa vēstī ir mūžīgais evaņģēlijs, un mūžīgais evaņģēlijs ir un paliek no šīs virspusējās kalpošanas uz īsti draudzību Dievu. Jā, skaisti šie vārdi, es pilnīgi piekrītu, un Kristus arī ir ļoti mērtiecīgi savus mācekļus uz šādu izpratni arī vadījis. Un šī rakstvieta, ko mēs redzījumu sākumā lasījām, ir tikai viens tāds aspekts no tiem aicinošiem un sirsnīgiem vārdiem, ko viņš saviem mācekļiem ir vēlējis un lūdzis arī savam tēvam par saviem mācekļiem. Jo kaut vai Jāņa evaņģēlija 13. nodaļas 35. pantā, viņš saka, ja jums būs mīlestība savā starpā, visi zinās, ka jūs esat mani mācekļi. Bet Jāņa evaņģēlija 17. nodaļas 21. pantā viņš savā lūkšanā tēvam saka, ka viņš vēlās, lai visi būtu vienoti, lai pasauli atzīst, ka tu mani esi sūtījis. Tātad draudzība, mīlestība, vienotība. Tās tādas tēmas, par ko Kristus ļoti ir norūpējies un viņš saviem mācekļiem to novēl. Kāpēc tāds uzsvars uz šīm lietām? Vai mēs esam jau atbildējuši šo jautājumu vai vēl kāds vēlas ko piebilst? Zināmā mērā jau Lūdzu minēja par paraklēt, par aizstāvu, jo šīs attiecība veids, viņš tiešām ir jauns, jo ir draudzība, un, bet mēs lietojam vārdu sadraudzība. Un ir tāda draudzība vienkārši starp cilvēkiem, tad sadraudzība tas ir kaut kas tāds, kur ir iesaistīts Dievs, un ka tas tā kā garantē tās attiecības. Un es par to domājot, momentāli nāca prātā Pāvila vēstule Efeziešiem, kur viņš raksta, ka visā pazemībā, lēnprātībā, pacietībā ar mīlestību panesdam cits citu, dedzīgi sargādami vienotību garā, uzturēdami to ar miera saiti. Un tad, protams, viena miesa, viens gars, tāpat kā vienai cerībai jūs savu aicinājumu esat aicināt. Jā, paldies. Bet tagad mēs varētu tā kā mēģināt ķerties klāt tajai realitātei. Mēs runājam par šo sadraudzību, mēs runājam par šo mīlestību un vienotību, bet mēs redzam, kā tas dzīvē notiek. Mēs skatāmies vienas draudzes ietvaros, mēs redzam, ka cilvēki bieži vien ir tādi nepārāk vienoti un daudz ir strīdi un un cilvēki dažreiz saka, ka viņi iet prom no draudzes, jo viņi nejūt tajā mīlestību. Mēs varam skatīties arī plašāk tādā starpkonfesionālā līmenī. Arī, vai šeit ir kaut kāda vienotība, ja tā vienotība vispār nav iespējama, vai kaut kāda sadraudzība ir iespējama arī šādā līmenī. Kur tas viss ir palicis un kā tas ir tā noticis, ka mēs redzam, ka Kristus tik ļoti dedzīgi lūdz par tādām lietām, kuras patiesībā mēs reālā dzīvē redzam, ka nemaz tik viegli nenotiek. Šeit pat ir tādī Efeziešu vēstulē tālāk, ka viens Dievs un Tēvs visiem, kas ir pāri visiem, caur visiem un visos. Man liek, vienam mums ir dota žēlstība tādā mērā, kādā Kristus to piešķīrs. Man liek, iepriekšējā raidījumā Uldis pieminēja, ka mēs būdam kaut kādā tādā savā pārliecības sistēmā vai konfesijā izceļam kādu vienu aspektu un zūd līdzsvarotību kā ar visu pārējo. Un man tā vienkārši cilvēcīgi liekas, ka Dievs tiek aizvietots, tiksim, ar mani, ar manu kaut kādu domāšanu, izpratni, tad, kā es to redzu, kaut kādas konfesijas kontekstā, un tad es tā kā, nu, tas ir mans, es esmu visā tajā, bet īsti Dievu laikam nav tur iekšā, kad es tā, mana mācība, mana pārliecība, un ka es tagad stāvu īstenībā krītu par sevi, nevis par Dievu. Tā bieži notiek. Es domāju, ka vajadzētu, nu, kur mēs aizējam pie konfesionālām attiecībām, es ļoti pateicīgs Dievam par piedzīvojumiem un ļoti personīgi pateicos, ja kāds dzird un pazīst man baus maniem draugiem, maniem brāļiem Kristu citās konfesijās.
mani draugi, un mēs ļoti labi saprotamies. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs tomēr vadamies pēc tā principa, kad mums vajadzīgi brīvība, mazsvarīgās lietās vajag brīvība. Mēs nevaram uzsākt par mazsvarīgākām lietām lielās diskusijas, un viņas pūsta, ka tāds baloniņas pat milzīgi svarīgām lielām lietām. Nu, viņas sprāks, un viens joks izdosies, bet ja mēs visu laiku spridzināsim baloniņas, ja, nu, kas tās par sarunām un diskusijām? Tur ir vajadzīga brīvība. Kas attiecās uz tādām svarīgām lietām, tur vajag atstāt cilvēkus, lai viņi tomēr vadās pēc tā, kā viņi sirdsapziņu vada, jo mēs konfesionāli esam tomēr ļoti atšķirīgi. Es zinu savu konfesiju, bet man ir liela priekšrocība, kad es ne tikai zinu adventistu konfesiju no bērnu dienām, bet es arī, pateicoties manai mammai, zinu luterāņu konfesiju. Un man viņa vienmēr ir ļoti tūs sirdī sajūta bijusi, kas tagad tāds luterāns vairāk es vai ne, tic sevišķi tagad. Bet ir savas īpatnības kā vienam tā otram. Jā, paldies, Uldi. Jāsaka tā, ka man ir nācies veikt tādu pētījumu. Pētījumu draudzēs to cilvēku vidū, kuri ir pametuši draudzi. Un jāsaka tā, ka šīs intervijas ar cilvēkiem, kuri ir aizgājuši, ja, parāda ļoti tādu vienu tendenci, kur galvenais iemesls, kāpēc cilvēki pamet draudzi, nav mācības, izpratne, teiksim, par mācību kaut kādiem jautājumiem, bet tieši ir problēma šis attiecību līmenis, ka ir bijuši sabojātas kaut kādas attiecības starp brāļiem, māsām savā starpā. Ir piedzīvots kāds aizvainojums, ir piedzīvot kāda atgrūšana, ir piedzīvot kāda neiecietība attiecībā pret kādu cilvēka īpatnībām vai varbūt kādu uzskatu atšķirīgumu. Un tāpēc cilvēki pamet draudz. Un īstenībā tas iemesls, kas man šķiet ir šeit minams arī tādā gan draudzes līmenī, kas ir problēma, kad ir sadraudzības trūkums, gan arī tādā starpkonfesionālā līmenī ir, manuprāt, jāpiekrīt tādam Džordžam Vēberam, kurš ļoti izceļ šo atmosfēras nozīmīgumu, cik svarīgi ir tā atmosfēra, kas ir draudzē, kas ir ap kristieti un kas ir arī tādā kristīgajā, tādā starpkonfesionālajā līmenī. Kāda ir šī atmosfēra? Un ja tā atmosfēra nav veicinoša, ja viņa nav pozitīva un mīlestība, sadraudzība un vienotība tā, nu, nesoša, tad mēs piedzīvosim tikai un vienīgi neveiksmes. Es labi gribētu turpināt to domu, ko es tur aizsāku par konfesiju, ko es zinu, adventistu konfesiju, un to, ko es ar mammu zinu vairāk, tādas varbūt vērtības ziņā. Jo es neesmu bijis luterāņu ļaudas loceklis, līdz ar to man šī praktiskā puse, kā tur īsti notiek, nav. Man ir garīgās vērtības no turienes. Un no tā es esmu mācījies un redzējis, ka tomēr jāatstā ir šī iespēja pašiem spriest. Es nevarēšu priekš luterāņiem spriest, kā adventists ļoti bēdīgi beigsies. Un, lai gan mēs mēģinām reizēm to darīt. Un tad ir trešais līmenis. Ir tās izšķirošas svarīgās lietas. Tas ir trīsvienība, Dievs ir mīlestība, pestīšana ticībā. Un šeit nu jābūt vienotiem. Un līdz ko es esmu tāds, kurš šajā ziņā tā ir mana būtība. Es pat nespēju izskaidrot, ir ārkārtīgi ātra un skaista vienotība ar citu konfesiju, vismaz man ar garīdzniekiem un tā tā. Mēs momentā saprotam viens otru. Mēs varbūt varam izteikt viedokļus, kā es sacīju, vai ne, par konfesionālo tādām, nu, un tur jau ir vēsturi, un tur ļoti daudz, ko runāt, ir tāds, un taču mācās un dabū grādus par to, bet mazsvarīgās lietās gan ne, mīļie, mazsvarīgās lietās ļausim cilvēkiem būt brīviem, pašiem būsim brīvi, un tad līdz ar to tad konfesionālās tās attiecības, viņš veidos ļoti normāls, mēs iemācamies cienīt viens otru, mazajās lietās atstājot brīvību, un mēs arī respektējam, ka kāds kaut ko ir sapratis Bībelē tā, ne tā kā, nu, savādākais, es to respektēju, es nesāku karot tādēļ, un tāpēc šīs starpkonfesionālās attiecības, viņas var būt ļoti normālas, bet ja gribam būt draugi, tad lielajās lietās, noteikti vienība, tā kā Normunds lasīja Efeziešiem 4. nodaļu. Jā, bet ko jūs sakat par šo atmosfēras veidošanu? Mēs
esam it kā domās arī vienot esam. Mēs saprotam, ka mēs visi ticam līdzīgi, ka mums ir trīsvienība un ir Jēzus Kristus kā Dieva dēls, kurš nes pasaules grēkus, un mēs viņu pieņemam tādā veidā ļoti plašā līmenī. Un tomēr šī atmosfēra, mani uztrauc šī atmosfēra, kā ir iespējams to mainīt un ietekmēt, vai varam kaut kā identificēt to vietu, kurā būtu jānotiek kaut kādām pārmaiņām, lai būtu sadraudzības atmosfēra, gan tādā varbūt draudzes līmenī, gan arī tādā jau plašākā. Es atkal pie Efeziešu vēstules, ka ikvienam mums ir dota žēlstība tādā mērā, kā Kristus to piešķīrs. Tad ikvienam viņa ir dota, un vai es respektēju Kristus žēlstību savā līdzcilvēkā? Viņa varbūt nav tur tādā, tur ir rakstīts mērs, bet lielāka, mazāka, viņa varbūt ir savādāka. Bet es vai es respektēju to, ko Kristus dara un ir darījis un devis manam līdzcilvēkam. Un ja pirmām kārtām es uzdrošinos uz savu brāli, māsu, draudzē paskatīties kā tādu cilvēku, kurš ir piedzīvojis Kristus žēlstību, tieši tāpatās paskatīties uz kādu citu no citas konfesijas, tad man ir pilnīgi savādāks domas. Man studējot universitātē, lai es dabūtu stipendiju, vajadzēja rekomendāciju. Un viena no rekomendācijām man uzrakstīja draudz mācītājs Ulds Liepiņš, otru man uzrakstīja katoļu priesters, un izmantojot šos iespējas, es dabūju stipendiju, un varbūt arī tāpēc man ir kaut kāda iespēja zināšanas piedalīties arī šajā adventistu raidījumā. Ģirds, tavs jautājums man vairāk liek domāt par konfesionālo. Kā dabūt konfesijā šo te lielo labi. Tā, es esmu pareizi sapratu. Jā, nu labi. Jā, jo tāpēc, ka starp konfesionāli tas ir tā ir, nu es tomēr uzdošanos sacīt ļoti liela māksla. Mm. Tur nevar viegluprātīgi pieiet tādu. Tur ir ļoti jāzina otrs, jārespektē otrs, jāzina ir tās atšķirības. Es tur varētu izplūst pa daudz, bet tur, tur nevar viegluprātīgi pieiet. Nu, man ļoti skumdiņi tie, kur viegluprātīgi visus šos kontaktus sajauc. Tā nedarīsim. Tas nav Kristus gars. Konfesionāli man radās tāda doma, kad tas vecās derības labais aicinājums, ne ar spēku, ne ar varu, bet ar manu garu. Un tas saistās ar Jeruzalemes dievnam būs to atjaunošanu, jā, kad cilvēki bija noguruši no visa tā, kas ir gūsts, verdzība, un ilgojas, ka varētu zelam un dievnam atkal uzplaukt. Bet ne ar spēku un varu to varam. Un tieši tas pats ir šīs te lielvērtības. Mēs nevaram viņus dabūt ne ar spēku, ne ar varu. Ar kampaņām mēs nevaram. Mēs varam uztaisīt labas nu, sabiedriskos pasākumus, kur viss interesanti notiek un tādā labā garā, bet vai tur sirdī arī būs tas pats. Tas ir jautājums. Ja tas ne ar spēku, ne ar varu notiek. Nu, un tad ir vienīgā iespēja. Ir, tā kā jau es citēju šo rakstvietu Romiešiem 5:5, cerība nepamet kaunā. Cerība nepamet kaunā, jo Dieva mīlestība izliet mūsu sirdī caur Svēto Garu, kas mums dots. Un šeit ir brīdinājuma zīmes jaunajā derībā. Neapslāpiet garu tesaloniķiešiem, efesiešiem, tāpēc atkal nodaļa, neabēdiniet Dieva garu, ar ko mēs tiekam apzīmogot pestīšanas dienai. Attieksim pret Svēto Garu. Kristus sacīja, kad viņš nāks, viņš vadīs jūs visā patiesībā. Nu, nepretoties viņam. Un ja šādi ir iekšējā īstenu noslēptā attieksme, nevis noslēptā attieksme, kā mēs pa farizēju runājam, ne, tas tur ne tāds, ka tas tur tur var. Ne, šitā ne, iekšēji tā nenodarboties. Vai arī tas, kas bija uzaicinājis Sīmenis, vai ne uz... Ja tu zinot, kas tā sievietot. Mm-hmm. Šitāda burbulēšana iekšā, to nomainam ar attieksmi pēc Dievu garu. Neabēdināt viņu, neapslāpēt. Ļaut viņam izpausties. Tad ar ne ar spēku, ne ar varu, bet ar manu garu. Tad var rosīties kaut kas pilnīgi jauns. Pēkšņi kāds pasaka patiesi kaut ko tādu, kas novīras visu mūsu to būt tīri cilvēcīgo tādā virzienā. Ka mēs sākam just, mēs viens otram vajadzīgi esam. Hei, bet mēs taču esam draugi. A, kā es tagad iztikšu bez ģeta, vai ne? Kā es iztikšu bez normāla? Mums vajadzīgs ir, mums vajadzīgs kopā būt. Paldies tev par šiem sirsnīgiem. Tādiem praktiskiem arī ieteikumiem,
Jā, es domāju, ka mūsu raidījums arī tuvojas noslēgumam. Es domāju, ka ir šī problēma mums, ka gan draudzes, gan arī tādā starp draudžu līmenī ir šī nelaime, ka mēs tomēr ejam šo norobežošanās, tādu nošķiršanās un reizēm ar tādu ekskluzīvismu ceļu, ka mēs esam ar kaut ko īpašāki, jo mēs zinām un ticam pareizāk un labāk. Un, protams, ka tad, kad mēs ejam šo ceļu, mēs dabiski jūtamies apdraudēti no tiem, kas ir savādāki, kas tic savādāk. Un cilvēkam dziļi iekšēji ir arī ielikt tāda tieksme, kas ir tāds grēka sekas. Es domāju, ka mēs cenšamies identificēt ienaidniekus. Mums ir vajadzīgi ienaidnieki. Un nākošais solis, kad mēs šo ienaidnieku kaut vai no attāluma nedaudz nomanam vai saožam, ja tā varētu teikt, ir šo mūsu iekšējo naidu kaut kā nomaskēt. Mēs negribam to tā tieši atzīt, un tas mūsu veiksmīgais maskēšanas veids ir, tas ir Dievs, ka Dievam noteikti tas arī nepatīk. Un tad sākās šī teoloģiskā jau pieeja, kad mēs sākam savu tādu iekšējo nedrošību kaut kādā veidā aizvietot ar Dievu nepatiku pret tiem cilvēkiem, kas mums nepatīk. Bet man šķiet ļoti dīvaini, ka patiesībā gan jaunā, gan vecā derībā ir milzīgs protests pret šādu attieksmi. Mēs redzam, ka jaunā derībā ir šie vārdi, vai mums visiem nav viens tēvs. Un galā mēs taču gandrīz visās draudzēs, man šķiet, arī lūdzam šo lūkšanu mūsu tēvs debesīs. Es varbūt varētu šeit piebilst to daļu. Vecajā derībā ir sacīts, vai mums nav visiem viens tēvs, un jaunajā derībā mēs lūdzam mūsu tēvs debesīs. Tā kā šis te noteikti tā ir. Un tas, ko ģitu līdzdarī tā praktiskā puse, ja, ka šis te nošķiršanās un savas tādas prastas lietas ir. Mēs kaut kā no pasaules paņemam to. Reizēm tādi elitāri, bagāti cilvēki nošķirās no citiem. Viņi vairs nejūt citu vajadzības. Un tam mēs viņu tā reliģiozējam. Jo Dievs nav tāds cilvēks. Tāpat kā mēs ar savām dusmām Dievam godu nedodam, tāpat tās arī ar visu šīdien to te aizvērtību citiem cilvēkiem. Kad tas ienaidnieku tēls, jā, tas tevi taisnība. Nu, stirniņas arī, ja viņas jūt ienaidnieku, tad viņas tādu dzīvnieku pasaulē ar viņas smuktās aiet kopā un sargā. Bet ienaidnieks ir drusiņ cits kaut kas. Kristus ir vienīgais, kurš atmasko ienaidnieks. Mūsu ar tiem mēs ļoti nokļūdamies. Mums tik likās, ka tas ienaidnieks. Tur tā nelēm, jā. Jā, mums likās, tas ir tas. Bet Kristus ir tas, kurš mums parādīs un vēlreiz atgādina. Mūsu ienaidnieks ir attieksme pret Svēto Garu. Apslāpēt viņu, abēdināt un neļaut viņam mums atklāt īsto ienaidnieku. Paldies jums par šo sarunu. Un es domāju, ka tiešām mēs mēģinājām rast atbildi uz to sadraudzības trūkuma iemesliem un arī meklēt atbildi, kāda ir iespējama šī te sadraudzība un draudzēšanās ar Kristu un arī draudzēšanās savā starpā. Un es ceru, ka arī klausītāji iegūtu kādas vērtīgas atbildes no tā. Noslēgumā 1. Jāņa vēstule, 1. Nodaļas 7. Pants. Bet ja mēs staigājam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums ir sadraudzība citam ar citu, un viņa dēla Jēzus asinis mūs šķīstī no visas apgrēcības. Un tagad pēc mūsu diskusijas ir pienācis laiks arī mūsu skatītāju jautājumiem, un šajā reizē esam saņēmuši divus. Pirmais jautājums ir sekojošs. Bībele dod norādījumu pat nesveicināt tos, kuri māca maldu mācību. Par kādu sadraudzību var būt runa? Kā mēs varētu atbildēt tādu jautājumu? Kas ir saprasts šeit ar maldu mācību, gandrīz vai gribas vispirms zināt, vai tas, kas tic savādāk, mēs to saucam uzreiz par maldu mācību, tā tas ir domāts šajā jautājumā, vai kā jūs uztverat to? Vispirms es vēlos pievērst uzmanību vismaz pēc manas
manas atmiņas, man nav Bībele atvērta patreiz šeit piekšā, tas ir tas pats apustulis Jānis. Un apustuļa Jāņa tāda iepazīšana, vēlāk arī tie, kas studējam un mācamies, un turpinam to arī pēc visiem, varbūt, grādiem, kas ir dabūt. Arvien skaidrāk iezīmējas tas, ka viņš tomēr savā veidā ir gaismas un tums vēstnes. Viņš ļoti konkrēti runā pa gaismu un tums, un tas ir viņa teiciens. Viņa vēstulē vajag būt, es neesmu tagad atradis tieši. Tur nav jautātājs nav uzrādījis. Nē, nav. Jā, un tas nāk no šī konteksta, jo tur gnostiķi nāca ar savu ļoti tādu nelabu svētā gara aizstājēju. Cilvēcīgais intelekts un pat zināšana un visādas noslēpumainības tur nāca. Un aizgāja līdz tam arī, kad fiziskais cilvēks pats par sevi ļaunums un visādas tādas koncepcijas, kuras viņas tā lēnām līda klāt dievišķajai atklāsmē, kas nāk caur Kristu, iemiesot to Dievu dēlu. Tad mēģināja to iemiesošanu arī mazināt. Tur tādu, iesūkt sevī šo skaistu evaņģēliju patiesību un viņi, padarīt tādu. Viņš tādā īpatnējā veidā tiešām, tā, kad tu labu vārdu teici, sūts kaut kur zīžās klāt. Un tur Jānim bija skaidrība. Nu, viņam arī evaņģēlijā ir skaidrība. Viņš arī tas, kurš skaidri pasaka, ka melns iegāja Jūdasā. Tā kā Jānim ir šī lieta, es nezinu, varbūt tās kāda arī lasiet Jāņa evaņģēliju, varbūt uzreiz to uztverat, bet tādu rūpīgāk pie izpēt. Varbūt pirmā brīdī, kad tur ir viss, kā viņš runā par to, tas brīstiņi varbūt maldīgi, to kļūst tāds karojošais. Bet Jāni jāizskatā dziļāk, un tas ir caur mīlestības prizmu. Kad tu redzi, ka tā ir mīlestības vēsts, un tā ir mīlestībā atklājās, jā, mēs redzam to postu, un tas ir ļoti smalks. Un vēlreiz atkārtoju, tā ir attieksme pret Dievu garu. Nomainīt Dievu garā kaut ko citu. Reizes vienā Bībeles konferencē Vācijā dzirdēju teicienu, kurš man pavada visu dzīvi. Cilvēka prāts nav ceļš izzināt patiesību. Cilvēkam prātam vajadzīgs vadītājs patiesībā. Un to es paņēmis līdzi un atkal jaunās variācijas pārliecinājies, ka mans prāts var kļūt ļoti bīstams, kad viņš uzņemās ceļa lomu izzināt patiesību. Mans prāts ir izveidots tā, ka tikai tad mans prāts ir radošs, brīvs, viņš spēj izpausties, ļoti interesanti, ja ir šis labais vadītājs, kas otrā korintieši 13. Nodaļas noslēgumā ir svētā gara sadraudzība. Ar jums visiem. Nu, faktiski mēs ar to atbildēt gribējām, ka mēs jau nerunājām mūsu raidījumā par sadraudzību ar maldu mācībā. Mēs runājām par sadraudzību draudzē un par sadraudzību starp kristiešiem. Tā ka es domāju, ka klausītājs ir kaut ko varbūt pārpratis un vēlreiz varbūt atkārtojot to, ka mūsu doma bija, ka kristiešiem vajadzētu būt šajā sadraudzībā pēc principa. Galvenās lietās mēs varam būt vienoti un mēs varam veidot šo sadraudzību. Mazajās lietās mēs saglabājam brīvību, būt atšķirīgi un būt ar dažādiem viedokļiem. Mums nevienam nav jābūt, nav visiem jābūt vienādiem. Nākošais jautājums. Ir baznīcas, kurās aicina uz ekumēnismu. Manā draudzē no tā brīdina. Cik tālu mēs varam draudzēties ar citādi domājošiem? Atklāsums grāmatas sākums, kur ir runa par septiņām draudzēm. Un šīs septiņas draudzes Jānis raksturo kā septiņas zvaigznes, ar kurām staigā Kristus pats. Un viņas ir pilnīgi dažādas pēc savu geogrāfiskā izvietojuma, pēc materiālās situācijas draudzē, pēc kaut kādām, nezinu, politiskām vai tādām nostājām, savstarpējām. Katrai draudzē ir savu problēmu un savu vajadzību, un Kristus katrai draudzē atrod risinājumu. Un neviena netiek atmesta, un šeit tā doma manī ir par tādu vienotību daudzveidībā, un kad ļoti daudz varētu mācīties no šīm septiņām draudzēm. Un tad arī universitātē
pienāk tāds brīdis, kad studentos sāk burbuļot visas mācības kopā, kaut kādas dažādas veida pārdomas, un tad viens no jautājumiem ir, vai es piederu kaut kādai pareizajai draudzei vai konfesijai, un tad vai varbūt man vajag pāriet, un ir tāds moments, kad viņš ir ļoti aktīvs, un kad to pārdzīvo, tad kā, nu, cilvēks apmierinās ar to, kur viņš ir. Un arī profesors Cālītis vienā no tādiem gadījumiem teica, ka nu, es tur, kur tu esi, bet es vienkārši Dievu pusē. Jā. Man ekumenismu fenomenā ļoti palīdzēja draugs. Tas ir doktors Bērts Bīčs. Es viņu iepazinos jau 70. gados. Mums bija normāla komunikācija, un viņš man arī personīgi uzdāvināja savu grāmatu, kuras būtība ir ekumenisms, svētība vai apgrūtinājums. Šī grāmata ir ļoti labi taiziņā, kuri parādīja ekumenismu sākums, kurš ir ļoti labs. Kāda no konfesijām mēģina darīt evanģelizācijas pasākumus, mēģina tos realizēt, nav spēku. Un grīžās pie kaimiņiem, varbūt, ka mēs varam kaut ko apvienot kopā. Bet šī kustība, jā, viņa uzņēma apgrieziens, un tur sāk veidoties tas, kas ir tas institucionālisms, un arī ir denominācija, mēs lietojam denominācijas angļu valodā, bet nu, Latvijas konfesionālās atšķirības ir lielās konfesijas ar savu ietekmi, pat politikā, pat šitādās lietās. Tur sākās diezgan liels grūtības tālāk visā pārvaldē, bet sevišķi jautājums ir par finansēm. Un šis zinātniskais darbs Bertam Bīčam ir priekš manīm ļoti palīdzējis, jo es nespētu tādu izpēti izdarīt. Vienīgais pats es kļuvu vēl uzmanīgāks par šo jautājumu, lai tūdaļ ekumenismu sacīt, ka tas ir tikai lāsts vai apgrūtinājums vai kaut kas slikts. Jo tur ir cilvēki, tur ir ļoti labi cilvēki, tur arī tai darbā bija sacīts nu, sevišķi kristīgi cilvēki. Un arī ir kaut kāds iespējas ekumenisms, viņš vairāk vai mazāk spiež mums rēķināties citam ar citu. Tā kā, un Latvijā tas tāds ļoti pozitīvs vārds viņu lieto. Bet ir savas negācijas tur arī, bet tās negācijas nav virspusē tik ātri redzamas, jo Bertam Bīčam bija iespēja pašam būt šais procesos, kā gan novērotēm, kā dalībniekam, viņš arī liela autoritāte ir. Gan šajā viņš tur, gan amatos ir bijis, un viņi ļoti respektējuši. Mm. Nu, jāsaka tā, ka mēs apzināti arī raidījumā nelietojām šo vārdu ekumenisms, bet runājām par sadraudzību, jo nu, jāsaka tā, ka viens no tādiem jaukākiem arī sadraudzības pasākumiem, kādi ir bijuši, piemēram, baznīcas nakts, kurās draudzes atver savus durvis un aicina cilvēkus ienākt baznīcā un ieraudzīt baznīcu no citas puses, vienkārši naktī, vakarā. Un piedaloties šai pasākumā, es tiešām arī izbaudīju to, ka baznīcā, mūsu baznīcā ienāca cilvēki, kas bija no kaimiņu baznīcām. Un vienkārši ciemojās, viņiem ir interesanti uzzināt, iepazīties, kā šeit tas notiek, iepazīties ar cilvēkiem. Un tur nekādas saistības nav, tā ir vienkārši sadraudzības, sirsnīgas attiecības un sadraudzība, kur tiešām varēja tajā reizē izbaudīt, un es arī pie sevis tā domāju, kāpēc tas nav arī tādā ārpus tādā pasākumā iespējams, kāpēc mēs nevaram vispār būt draudzīgi savā starpā. Ekumenismu šo vārdu mēs apzināti nelietojam, jo tiešām jāpiekrīt šim jautātājam, ka ir tāda negatīva konotācija šim vārdam, kas varbūt ir saistīta atkal ar to jautājumu, ko mēs arī uzsvērām. Lielajās lietās vienoti, mazajās lietās brīvība. Ja mums šajās mazajās lietās arī tiek uzspiest kaut kāda vienošanās vai kaut kāds uniformisms vai kaut kāda atteikšanās no tām lietām, kuras mums ir atšķirīgas, un uz tādu bāzes veidot kaut kādu vienotību un sadraudzību, tur droši vien diezgan liela tāda neveiksme sanāks un būs kaut kāds tāds kokteils, kas īsti vairs nevienu pārāk neapmierinās, un tāpēc varbūt tas vārds ekumenisms tiešām nav tas labākais, un arī ir tāda attieksme pret viņu kā pret tādu negatīvu vārdu, no kur brīdina. Bet mēs aicinājām uz sadraudzību, nevis uz ekumenismu. Jā, cilvēks, piemēram, jūt tādu vajadzību iet uz kādu baznīcu, un viņam nav bijusi saskara
Sākotnēji, jo cilvēkam ir pilnīgi vienalga, uz kuriem viņš varētu aiziet. Viņš iziet pa vairākām vietām, paskatās, pārdomā, vai viņu uzrunā vai neuzrunā. Un, tiksim, uz adventisms, tad es saku, tas ir veids, kā Dievs man ir atradis, un tāpēc man tas ir tā kā tūs. Un, tad Dievs ar kādu citu atrast citā veidā, kur cilvēki nav uzrunājis, tiksim, redzētais vai piedzīvotais adventistu baznīcā, viņu uzrunājis piedzīvotais kādā citā baznīcā. Jā, paldies. Man tiešām šķiet, ka Dievam nav problēmas ar to, ka ir ļoti daudz un dažādas konfesijas uz šīs pasaules, bet viņam ir noteikti liels problēmas ar to, kādas ir šīs starpkonfesionālās attiecības. Un to ir Kristus pierādījis dāvinādams mūsos četras evaņģēlijas. Jo četros evaņģēlijos tomēr neveidojās, vispār nekas neveidojas no tā, ka Kristus būtu par kaut kādu konfesiju. Viņš ir cilvēka glābējs personīgi. Viņš ir pasaules glābējs. Redz Dieva Jēzus, kas nes pasaules grēku, cilvēces grēku. Tur konfesionālais īsti nav, un viņam ir ļoti sarežģīta situācija. Farizējs, saduķie, kas nāk visiem jautājumiem. Tie ir vareni grupējumi, ļoti ietekmīgi grupējumi tajā laikā. Un zēloti vēl, un kas tik tur viss nav viņa laikā. Bet Kristus reakcija ir tāda, kā viņš Pilātam atbildēja, un Pilāts bija pilnīgi bezspēcīgs, kas notiesāt. Ik viens, kas ir no patiesības, dzird manu balsi. Un Pilāts izgāja ārā. Viņš viņam nav vairs ko sacīt, jo tāpēc, ka Kristus šī īstā autoritāte viņa sniedz tālāk. Un man ir ļoti skaisti piedzīvojumi ar citām konfesijām, un es ļoti dziļā godbībā tā patiešām noliecos to citu konfesiju kristiešu priekšā, no kuriem dvesmo patiesa, mīlestību uz Dievu, patiesa pieķeršanās viņam, un arī ļoti ietekmīgas lūkšanas Dievs lūdz, un Dievs šīs lūkšanas var svētīt. Tā kā tas starpkonfesionālās līmenis es lietoju mūsu sarunā, kad starpkonfesionālās attiecības tā ir liela māksla. Dažēl, bet tā ir māksla arī politiskajās attiecībās, jo tās ir pārvaldes sistēmas, tās ir tādas, tas nav tik vienkārši, tu nevar tā viegli prātīgi piet ar ideoloģiju, tie citas konfesijas ir ļauni, nu vārds ekumenisms skan briesmīgi un tā, šāda veida pieeja, nu tas ir primitīvi, viņas nav, tie nav primitīvi jautājumi, tas ir paši cilvēki sakombinējuši, un viņas ir lēnām pa skruvītēm, lēnām izvērtējot, mēs nonāksim pie Kristus un man nāk atmiņā tās jaunās derības atklāsme par Dievu lielo pretinieku, Dānieļa grāmatas mazie ragi, gan Dānieļa 7, gan Dānieļa 8. Un tad šis unikālais arī apustuļu pārdu komentārs tesaloniķiešiem pa visu to, jo mēs redzam, ka tas ir viens tas pats. Atklāsmes grāmatā šī pretdievīgā vara, viņa ir ļoti ļauna un briesmīga. Un otrā, ka tesaloniķiešu otrajā nodaļā, nu, mēs viņus saucam par antikristu. Tur ir rādīts šīs varas milcīgā ietekme, un tās ir ideoloģijas, tās ir mācības. Tā kā jautātais tā, tas viņu virspusē mums pajautāja, bet tā viņš ir. Un te ir sacīts tā, ka tie ir milzīgi maldi, un cilvēki aiziet bojā. Un es lasu šeit. Otrā tesaloniķiešiem otrā nodaļa. 10. pants, jo viņi nepieņēma patiesības mīlestību, kas būtu varējusi viņus glābt. Jā, paldies par šo atbildi. Atsaucoties uz mūsu jau raidījumu, atgādinu, ka Kristus aicināja mums būt par viņu draugiem. Un ja mēs esam Kristus draugi, dažādi, tad arī mums kā Kristus draugiem savā starpā ir šī draudzība un sadraudzība. Un Jānis jau, kā mēs lasījām 1. Jāņa vēstulē, 1. Nodaļā 7. pantā, saka, ja mēs staigājam gaismā, kā viņš ir gaismā, tad mums tiešām ir sadraudzība savā starpā. Sadraudzība ir skaists vārds, un draudzēšanās ir pozitīva lieta. Mēs to joprojām uzskatām un pārstāvam šo viedokli. Paldies par atbildēm, ko mēs sniedzām, un paldies arī mūsu skatītājiem par jautājumiem, uz tikšanos atkal nākošajās pārraidēs.